5 cm. Šeit kaut kur atzīmēšu. Un tagad ar zāģīti nozāģiešu šajā vietā. Un tagad man šajā koka puļķītī vajadzēs izvarpt caurumiņus. Un pēc iespējas taisni jātur. Tagad otru caurumu. Šeit. Atkāpjoties centimetru no pirmā. Un te ir svarīgi viņu tādā pašā leņķī, kā ogļot iepriekšējo caurumu. Jā, es tikai mums liet arī ir gludāks iekšā caurums. Divi caurumiņi jau ir. Nu, un tagad varētu uzreiz arī iegriezt rākstiņus. Cik no viņi sanāk smuki. Jāciņšās, lai šie griezumi ir vienmērīgi, nav pārāk sekli vai pārāk dziļa. Nu, tagad pretējā. Un apgriežam otrādi, un arī šeit. Nu, tad šī būtu tā koka poga. Nu, tagad šajos te caurumiņos, ko es izorbu, vajadzēs ievērt biedziņu, sagatavot tādu kaprona biegu. Un tas garums varētu būt, piemēram, šī tāds. Tagad ir ērtāk viņu nodedzināt, nevis nogriezt. Tā. Un tagad iekšā šajā pogā vajag ievērt dievu.
Un labāk izmantot tādu tievāku. Tagad pretējā virzienā. Tagad šeit vajadzētu sasiet mezglu. Un jāsavelk cieši. Nu, tagad varētu diešu, kā to spēlē. Bērnībā varbūt esat griezuši pogas. Sākumā ir mazliet jāiegriež šādi. Pēc tam jāpavelk un jāatlēš. Jāpavelk un jāatlēš. Dūcējs, vai rūcene, vai latgaliski viņu sauc arī par žvurdzinu. Nu, un ērtāk viņu šādi te satīt, lai tas diegs nesapenterētos. Lūk šāds muzikas instruments.